Ceturtdienu saimnes deputāti sāk noteikti jau palēnām pulcēties uz saimnes sēdi, kā ierasts. Un saimnes namā ir arī mūsu kolēģi Madara Līcīte. Sazināmies ar viņu. Labrīt! Labrīt, Madara! Labrīt, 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 kolēģi, labrīt, skatītāji. Ukrainas bēgļu atbalsta likums ir visbiežāk grozītais likums gan šīs sasaukuma saimnes laikā, gan arī iepriekšējā. Un likuma izmaiņas gaidāms arī šodien. Un sarunai mums pievienojas saimnes aizsardzības un iekšlietu komisijas priekšsēdētājs Raimonds Bergmanis. Labrīt! Labrīt! Sakiet, kādas izmaiņas atkal gaidāmas šajā likumā? Nu, šajā likumā mēs esam izmainījuši, lai būtu skaidrība attiecībā uz mācību gadu noslēgumu, tātad skolēniem, gan vidusskolās, gan arī profesionālās izglītības jolas. Ja, tātad šie ukraiņu bērni, kuri nekārtos šos eksāmenus, viņi, vai nu, ja gadījumā arī viņi nevarēs nokārtot, kā, piemēram, valodas zināšanu dēļ, tad viņi saņems liecību, bet viņiem būs atkal tiesības, ja viņi vēlēsies turpināt, tad viņi varēs atkārtot doties un mācīties skolā 12. Klasē. Es nozīmē, ka viņiem vajadzēs jau atgriezīsies Ukrainā, lai saņemtu atestātu vēlreiz mācīties? Nē, viņiem liecības izsniedz, ka viņi ir, bet es pieļauju, ka bet viņi var, nu, atbilstoši savai, nu, ja tas notiks, pieņem viņu sistēma pieņem atzīst šo liecību, tad nu, viņi var turpināt savu izglītošanās procesu Ukrainā. Opozīcijas deputāti ir pauduši satraukumu par to, ka šāda atbalsta pasākuma ir paredzēta tikai līdz vasaras vidum, vai ir domāts, ko darīt tālāk? Jā, šobrīd mēs uzklausījām gan finanšu ministrijas, gan iekšlietu ministriju, kur ir koordinējošā ministrija attiecībā uz Ukraiņu civiliedzīvotāju likumu pāraudzību un šī plānu, kas mums ir pieņemts uz visu šo gadu, kā arī juridiskā biroja, arī izvērtējumu, ko mēs arī nosūtījām vakar vēstuli no komisijas, lai līdz 15. aprīlim mums ir šis izvērtējums, kādas varbūt ir nepieciešams vēl izmaiņas, varbūt kādas no normām jau vairs nav vajadzīgas šajā likumā, varbūt kaut kas ir jāpievieno klāt, un kāds ir arī šis finansējuma izlietojums, jo finansējums ir piešķirts, bet cik mēs dzirdējam arī šobrīd, tad viņš nav tādā apjomā izlietots, kāds būtu bija paredzēts, bet, nu, protams, ir jāizvērtē, un tas ir tas, kas ir. Bet pilnīgi skaidrs, ka būs lēmums par to, kā mēs rīkosimies tālāk, un tas jau ātrāk mēs to izdarīsim, jo tas būs labāk un skaidrāk arī saprotams priekš tiem Ukraiņu civiliedzīvotājiem. Jo skaidrs, ka viņiem ir jāsaprot, kā te viņi turpmāk dzīvo šajā valstī, un ja viņi šeit uzturās. Un, nu, jā, mēs dzirdējam, ka šobrīd, piemēram, no nevalstiskām organizācijām, viņas apmēram, un arī valstiskās institūcijas šobrīd, vismaz tas skaitlis, ja es nemaldos, bija 9800 apmēram cilvēki ir izvietoti, kas dzīvo, kuriem ir jautājumi dažādi citās vietās par attiecīgiem jautājumiem. Bet nu, šodien arī tiks nodots mūsu komisijai vēlreiz. Atkal būs jāgroza likumdošana, kas nāks no Labklājības ministrijas. Nu, tur ir tādi tiešām būtiski jautājumi gan par psiholoģisko rehabilitāciju, gan par invaliditātes noteikšanu, gan par pašvaldības vīras mājām un tā tālāk un tā tālāk. Tāpēc šie jautājumi mūsu dienas kārtībā būs regulāri un mēs cenšamies arī viņus pieņemt steidzamības kārtā un es domāju, ka arī šoreiz deputāti atbalstīs un mēs pietiekoši ātri varēsim izmainīt šīs likumdošanas, lai cilvēki un institūcijas var rīkoties un palīdzēt Ukrainas bēgļiem. Kāda ir šī statistika? Vairāk brauc prom? Nu, šobrīd šī statistika mums precīza nav, bet nu, to, ko mēs dzirdējām komisijas sēdē, jā, kad šis ukraiņu civiliedzīvotāju pieplūdums šobrīd nav. Daļa, protams, atstāja mūsu valsti, un tāpēc jau es arī teicu, ka ir nepieciešams šis izvērtējums iegūt šo informāciju gan no pašvaldībām, un tāpēc mēs rakstījām ministra kabinetām, lai visas institūcijas, kas ir iesaistītas, jo daudz tur ir, piemēram, kultūras ministrija, kas saistīta, piemēram, ar valodas apmācību, lai mēs saprotam, kas ir nepieciešams, tur ekonomikas ministrija, labklājības ministrija, darbs, visas šīs lietas, gan pašvaldības savienība. Es ceru, ka mums būs šāds apkopojums, izvērtējums, un tad mēs arī ļoti skaidri varēsim saprast, kas mums ir jāizdara un kas mums ir jāizmaina kā šajā likumā, un līdz ar to tad arī man nav tādu priekšnojautas, ka mēs kaut kādā veidā varbūt mainīt vai kaut kas attiecībā uz iespējams uz pagarināšanu varētu mainīt. Es domāju, ka tas arī notiks. Es nevaru nepajautāt, jūs vadāt saimnes aizsardzības komisiju. Ciet, kāds ir jūsu pašu vērtējums par to, ka šobrīd notiek aizsardzības ministrijā saistībā ar šo pārtikas iepirkumu? Un es zinu, ka arī jūsu komisijas slēgtā sēdē arī uzklausīs amatpersonas vairākas. Jā, nu, tieši tā mēs rītdien esam uzaicinājuši ļoti plašu cilvēku loku, tai skaitā arī no korupcijas apkarošanas biroja, no prokuratūras, no valsts kontroles, no aizsardzības ministrijas, lai tiešām būtu šis izvērtējums un cik, nu, protams, mums cik varēs izstāstīt arī tai pašā slēgtā sēdē, lai mēs netraucētu šīs
tiesības sargājušo institūciju darbības. Bet skaidrs, ka mums ir jāsaprot, kas ir noticis, un šīs komisijas sēdes galvenais jautājums, kas arī no manas iepriekšējās pieredzes strādājot aizsardzības ministrijā, ir, kāpēc nenostrādāja šī drošības sistēma, ka kaut kas tāds varēja notikt. Tas ir mans galvenais jautājums. Tas ir attiecībā par to, kā no 8 miljoniem pārtaka par 200 miljoniem. Tas ir viens no jautājumiem, bet būtībā, nu, kāpēc neviens par to nebrīdināja vai neapturēja, jo nu, tas nevar būt, jo nu, tur taču ir arī citi cilvēki, kas tos līgumus salīdzina. Ir šis iepirkuma plāns, nu, viņā droši vien ir norādīts, tātad, cik es šobrīd no tās publiskās informācijas saprota, tad bija iepirkuma plānā ieliktas kā 8 miljoni. Nu, tad ir, ja noslēdz līgumu, nu, tad droši vien tie cilvēki, kas ir atbildīgi par to, nu, viņi saliek blakus. Nu, rūk, šeit ir 8 miljoni, šeit ir 220. Kāpēc tā ir noticis? Nu, tad kāds ir mainījis kaut kādas nosacījumas, kas ir noticis, un tam automātiski bija jābūt nu, šim nu, uztraukumam, un nu, iespējams, ka droši vien arī jāaptur, un iespējams, mēs arī rītdien jautāsim, kādas ir iespējas un kādas ir situācijas šī līguma laušana, pilnīgi skaidrs, jo nu, tas ir izsaucis milzīgu rezonansu sabiedrībā un, protams, ļoti, ļoti ietekmējis aizsardzības ministrijas reputāciju. Nu, tas ir tas, kas man visvairāk uztrauc, jo arī man pašām bija līdzīga situācija, kad es biju ministrs, un tas arī ietekmēja šo aizsardzības ministrijas reputāciju, un to atjaunot ir ļoti, ļoti grūti, un šī uzticamība no valsts puses bruņotajiem spēkiem bija līdz šim viena visaugstākajā mūsu valstī, un tāpēc tas tiešām ir ļoti svarīgi izmeklēt un absolūti droši sodīt tos cilvēkus, kas nav ievērojuši tas, kas viņiem pienākumos ir bijis.